Labvakar, cienījamie sporta draugi, esiet sveicināti florbola līdzjutēji. Atrodamies Liepājas Olimpiskā centra manēžā, kur pēc dažām minūtēm sāksies LV florbola līgas spēle, kurā tiksies florbola klubs Kurši un lielvārde Fatpipe. Lauks, lai dodoties laukumā pakoriģē, kā kuram jāatrodas interesanta kombinācija. Levalds, Akmeņlauks un šeit teicamu vārtos nospērē Laurs Kārkliņš. Un viņa atvērīto metienu procentu 76,21. Nu, līdzīgs stāsts arī ir Liepājnieku vārtsargam Normundam Krūmiņam. Arī viņš var teikt pārliecinoši. Un šeit gols. Šeit gols, Liepājnieku otrā maiņa. Būs pirmos vārds šajā mačā. Kā jau teicu, uz šiem spēlētājiem noteikti būs vislielākais akcents. Un jebkurā gadījumā redzam, ka ir apusējis noraidījums. Daudz brīvāks telps laukumā, 4-4. Ošervits labā ātrumā. Nu, šeit, tā teikt, mainieki pažēloja nedaudz lielvārds Akmeņlauks. Uzreiz neizdevās apvešanas manevrs. Stavs griezīts. Atgriež. Un Liepājnieki kļūdās savu vārtu priekšā. Nu, presings deva augļus 9. Minūtē. Sajauk šos abas florbolis, tikmēr lielvārda. Atkal saspēlējis savā laukuma pusē. Pusiņš vienatnē laužas un gūst vārtus. Skaists reids Kusiņa izpildījumā. Nu, var teikt, vienatnē nokārtoju šo epizodu, šo situāciju. Kas noslēgtos ar bīstam raidījumu. Labi piespēle. Pretuzbrukums apturēts. Arī lielvārdas pretrieciens. Nerezultējās ar metienu. Un gols! Negaidīts gols! Nu, varētu teikt, ka metiens īsti nepadevās. Cīņa pie laukuma apmals. Tur kā lauva cīnās Jansons un ievada savus vienības uzbrukumu un lūko tālu Jansona piespēle. Viss sākās ar ļoti enerģiski aktīvu Jansona cīņu pie laukuma apmals. Un sekmīgi tika pārauta šī. Kļūda piespēlē. Gols nav. Gols nav. Un viņi lido garām vārtiem. Zītis, griezīšu tālu piespēl Polim, Pols met gols! Pielika Akmeņlauks nūju, vai no poļa. Skatījos, kā izpildīja Pols metienu, un tur vārdu priekšā bija arī Toms Akmeņlauks. Aktīvs Savins. Pusiņu raidījums bloķēts. Ļoti labas māņu kustības Savinam ir. Un gols! Un atkal trešdaļas beigās. Burtis 2 sekundes bija palikušas, lai, tā teikt, līdzsvarā aiziet komandas. Tā teikt, vairākuma sešinieku brigādi. Paliek Bumbiņi vēl Liepājnieku rīcībā. Nebija tāda droša kontrole. Un gols aizturētā soda laikā, tā kā noraidījuma nebūs. Labi, Eglīts nospēlēja, vēlreiz cīnās kā lauva. Tur krīt nūja Klameram un Ošervits. Gols! Bušs panāk vadību Liepājai otro reizi šajā mačā. Ļoti skaista kombinācija, labs pretuzbrukums.
Un Liepājnieki īsā laika sprīdī guvuši divus vārdus. Nu, neteiksim, ka deg laiks, deg rezultāts, bet jāpasteidzis ir. Savīns piespēja uz labo malu. Un gols panāk līdzsvaru. Lielvārds florbolisti 5-5. 12. Minūtē. Tā kā vēlreiz ir neizšķirts šajā mačā. Cieta nedaudz uz Šērvits. Papurin roku, turpat turpināt spēlēt. Blumfelds, Savins un vārti. Un šķiet, kad Kusiņš pieliek punktu šim mačam. Nu, Kusiņš pamanāms šodienas spēlē. Pieliek punktu šai spēlē, bet jebkurā gadījumā uzslavu ir pelnījuši arī laukuma saimnieku un pieliek punktu Lielvārds uzvarai.